Startautisko Siguldas opera mūzikas svētku programmā šogad gaidāms tradicionālais atklāšanas koncerts ar pašmāju solistu uzstāšanos, jauno talantu konkursu laureātu koncerts un kā ierasts svētki noslēgsies ar grandiozu galā koncertu, kurā uz Siguldas pilsdrupu estrādes kāps arī operdziedātāji no Bulgārijas, Francijas un, protams, no Latvijas. Bet svētku centrālais un gaidītākais notikums – Šarla Guno operas Fausts, oriģināli iestudējums Edmunda Freiberga režijā. Fausts ir viens no tiem mākslas darbiem, kurā varbūt ārkārtīgi būtiski runāts par mūžīgo cīņu, par cilvēku dvēseli, par Dievu un Sātanu cīņu par cilvēku dvēseli. Un ja Sātans kādā brīdī ņem pārsvaru, tad rodās tādi drausmīgi notikumi, kā Krieva agresija Ukrainā. Un tāpēc man šķiet, ka šis darbs ir ļoti šim brīdim vajadzīgs un piemērots. Iestudējumu vizuālo noformējumu Siguldas pilsdrupu estrādē, respektējot operas raksturu, grafiskā video mākslas valodā veidos scenogrāfs Aigars Ozoliņš. Es gribu izmantot tās tehnoloģijas, kas tagad ienāk iekšā mūsu viedi ierīcēs un arī profesionālā jomā, kā 3D tēlu uzradīšana. Ja kurš var savā telefonā tagad jau radīt virtuālu vidi. Un man liekas, tā ir tā mūsu pop zinātnes, varētu teikt, valoda, kas skar jebkuru. Operas izrādē galvenās lomas atveidos starptautisku solistu ansambles Filipe Do no Francijas, Olga Besmerta no Ukrainas un arī Rihards Mačinovskis no Latvijas. Iestudējuma vadība būs diriģenta Atver Lakstīgales rokās. Loma ir milzīga, tiešām apjoms vienkārši ir ļoti liels, ļoti daudz mūzikas, daudz teksta un mizanscēnas ansambļi, ārijas, tiešām nopietna loma. Ko teikt, gatavojos, mācos, jā. 29. Starptautiskie Siguldas opera mūzikas svētki apmeklētājs gaidīs no 28. Līdz 30. Jūlijam. Līga Gaigala un Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.